No amata šodien gāsts ilgadējais Valkas pašvaldības vadītājs Vents Armands Krauklis. Notikumiem novad domē līdzi šodien sekoja mūsu filmēšanas grupa un kolēģi Dinija Jemeļjānova. Mums pievienosies tieši raidē, lai vēstītu plašāk. Dinija, sveicināt iesākumā vai varat tad izstāstīt, kādi notikumi šodien risinājās un kā Valkas novad domē? Jā, sveiks Jāni, skatītāji. Tik tiešām tiko, nu pat kā Valkas novada pašvaldības ēkā, kā beigusies ārkārtas domes sēde, kurā 9 deputāti balsojuši par Venta Armanda Kraukļa līdzšinējā, ilgadējā Valkas novada pašvaldības mēra atbrīvošanu no amata. 9 deputāti balsoja pret, tātad tas bija mazākums, tātad balsoja vairākums un viņš ir atbrīvots no amata. Jāteic, ka diskusijas un debates domes sēdē bija diezgan pamatīgas, taču jāuzsver, ka arī vēl pirms tam, pirms sēdes iedzīvotāji, Valkas iedzīvotāji bija pulcējušies iepratīm domei, viņu skaits bija apmēram no 50 līdz 100, un viņi pauda atbalstu līdzšinējiem mēram, un pauda arī neizpratni, kāpēc tad liela daļa deputātu ir vēlējušies viņu gāst no šī amata. Jāni? Dinija, kāda tad bija opozīcijas argumenti, kā opozīcija pamatoja šo neusticības izteikšanu Valkas ilgadējiem pašvaldības vadītājiem? Jā, tik tiešām opozīcija, jāteic, ka šī opozīcija arī sastāv gan no partiju sarakstu pārstāvjiem, kas tātad nepārstāv mēra partiju, bet ir arī atsevišķi cilvēki, kas ir ievēlēti domē no paša šī Venta Armanda Kraukļa pārstāvētā saraksta. Un pat kā pauda viņa bijušais vietnieks, arī viņš šajā balsojumā pauda neatbalstu šim līdzšinējiem mēram. Un viņš kā galveno argumentu minēja, ka viņa neusticība ir zudusi līdz ar lēmumu, jau pirms pāris mēnešiem pieņemtu lēmumu, kas ir bijis saistīts ar azartspēļu biznesa atbalstīšanu. Un tātad viņam ir radušās bažas, kāda tad ir mēra neatkarība un finansiāli un arī šis, cik viņš ir bijis godīgs politiķis šajā jautājumā. Tomēr jāteic, ka citi politiķi, kas šodien iesniedza šo iesniegumu ar mērķi atlaist mēru, galvenokārt arī pauda arī citas lietas, proti arī viņi pauda, ka iespējams arī notikusi izreikināšanās pret pašvaldības darbiniekiem. Un arī citos jautājumos tiešām viņiem ir radušās šaubas par mēra atbilstību amatam, un tas bija tie galvenie faktori, kādēļ viņi šodien nonāca pie šī lēmuma, kā rezultātā Valka ir zaudējusi mēru, kurš šajā amatā bija 10 gadus. Tā, ka tāds bija tas šodienas lēmums, par kuru plašāk stāstīsim vēl arī panorāmā. Jā, Dinija, paldies tev par šīm ziņām. Tieši raidē no Valkas mums pievienojās kolēģi Dinija Jemeļjānova vēstot par tur šodien notikušo ilgadējā Valkas novada mēra Venta Armanda Kraukļa gāšanu no amata.